Daugava vienmēr bijusi kā tāda centrālā artērija ceļotājiem, tirgotājiem, kuģotājiem, cilvēkiem un iespējams arī kā ceļš pašiem pie sevis. Daugavas ielejas ielūkā no ziņkārīgām svešinieku acīm paslēpies Slutišķu ciems, kuru no apkārtējās pasaules norobežo Likteņupes Daugavas rāmais tecējums. Slutišķi ar savu nošķirtību no apkārtējās pasaules un attālo atrašanās vietu šķita apsolītā zeme, kuru var saglabāt savas tradīcijas pasargājot dvēseli no grēcīgās pasaules. Gadsimts šeit ieradās no Polijā vairāk viņa tā laika, kā bija reliģija. Kāpēc viņš šeit ieradās? Nu tā kā Nikons, tāds Krievijas vērtītājs, jāsāk runāt, ka vajag jaunu reliģiju. Daudz cilvēku nebija piekritāt. Viņam bija ļoti lielas represijas. Krievijā viņi izbēg no Krievijas, izbēg dažādas vietas Polijā, Pskovā, nu, blakus ar robežam Latvijā. Nu, Latvijā viņi arī bija pieņemti Latgales zeme šeit, Slutišķu ciemā. Страшась пустыни и боясь пути, и не зная, где ей спутника найти. И она очнулась, слушая, глядит, видит ангел Божий, перед ней стоит белая одежда, белое крыло, кроткое сияние, строгое чело. Par vecadzīvniekiem pašiem runā, ka viņi esot ļoti neatlaidīgi, stipri, ar pretestību pret varu vēsturiski un arī noslēgti. Kā tad ir šodien vecadzīvniekiem sadzīvot ar to, ka tomēr tā interese, nu redziet, mēs arī atbraucām, ciems ir atvērts, cilvēki var ierasties un skatīties seno. Nu, jūs sapratiet, ka, jā, ka mainas cilvēki, jā, ka tagad tā nav, tā bija tā, jā, varbūt kuri vēl saglabājas, no tagad mūsdienīgās laiks, ko mēs dzīvojam, tāds mēs adoptējamies šī vietā, kopā dzīvot ar latgalesiem un pārējiem tautas iedzīvotājiem. Nav tā, kā agrāk bija. Jā, tieši tā vēstures, tā bija tāds raksturojums vecadzīvniekam ir. Nu, katram cilvēkam savs raksturojums, tā, citam tautībam ir tāds. Jā. Īsot radoj sierce, начала вставать бывшая рабыня, будущая мать.
šis ciemats Slutišķu sāģa, te mēs redzam šīs vecās ēkas, un šeit arī ir cilvēki, kas dzīvo vēl. Tas ir principā tāds apdzīvota vieta. Tā nav tikai tāda, ko parādīt citiem, vai ne? Bet te notiek reālā dzīve. Tie, kas šeit dzīvo, tie šeit dzīvo paaudžu paaudzēs. 19. Gadsimta pirmajā pusē visā cariskajā Krievijā valdīja ilgstošs bads un neraža. Un toreiz ļoti daudz cilvēku izmira, apmēram trešā daļa. Un tad Krievijas cars izlēma, ka uz šīm vietām ir jāsūta cilvēki no Krievijas, lai zeme nepaliktu novārtā, lai būtu apdzīvota un apsaimniekota. Nu, lūk, un šajā laikā tad no Krievijas šeit ienāk divi Jermalaevi. Jā, Jermalaevi šeit joprojām dzīvo šajā ciematā, jā, un arī šajā mājā ir zināms, ka ir dzīvojuši Ivans un Anna Jermalaevi. Es neesmu vēsticībniece, un es neesmu no šīs puses šeit. Un tas mans nu, tāds redzējums vai skatījums uz šo sāģu, šo vietu, tas jau veidojas no cilvēku stāstiem. Un pavisam nesen pavasarī mums bija tikšanās ar vienu no viņiem, no Jermalaevu dzimtas. Un tad nu, man ļoti patika tas viņa teiciens par šo sāģu. Šeit šī vieta vienmēr ir bijusi pieejama, jo šeit līdzās ir Daugava. Kuģojama. Ir kuģojama. Tas ir tas senais gadsimtiem satiksmes un tirdzniecības ceļš. Un šī sāģa, nu es teikšu tā, kā viņš teica krievu valodā, izļubļena blagaprijatnē miesta. Ja? Un vai man gribas teikt, nu te ir tāda dabas paradīze. Mūsu doma, protams, mēs gribētu pēc iespējas vairāk atjaunot šīs mājas, šīs vecās mājas, jo viņām ir īpaša aura. Un te top vēl viena, jā, kurā arī starp citu dzīvoja Jermalaevi. Te laiks ir apstājies kā teju pirms 100 gadiem un izsenis te cilvēki dzīvojuši lielā noslēgtībā un nošķirtībā. Šo vietu dēvē arī par mazo Sibīriju, bet tagad tās durvis ir atvērtas visiem ziņkārīgajiem.